Maiz muguras šobrīd jūs redzat ļoti īpašu ēku, tajā atrodas 150 ļoti īpaši krēsli, par kuriem rīt vēlēšanās cīnīsies krietni lielāks skaits kandidātu, proti Gruzijas parlaments. Bet kā arī redzat šokad šī vieta, kas pēdējos pāris gados ir bijusi par vietu ļoti daudziem skaļiem un plašiem protestiem, ir salīdzinoši mierīga. Tiesa pilsētā gan tāda neliela saspringuma gaisotne ir manāma, kaut arī nekādas tādas lielas demonstrācijas vai plašas protesta akcijas šokad šeit nenotiek. Taču tāds īpašs saspringums pēdējās pāris dienas Tbilisi ir manāms autoostās un dzelzceļa stacijās, jo ir izpirktas visas biļetes prom no pilsētas. Šajā vietā jāpaskaidro, Gruzijā ir nedaudz citādāka vēlēšanu sistēma, proti cilvēki nevar nobalsot jebkurā sev ērtākajā iecirknī parlamentu vēlēšanās, bet viņiem jādodas uz savam reģistrētajai dzīvesvietai tuvāko iecirkni. Tādēļ ļoti daudzi Tbilisi iedzīvotāji, kas galvaspilsētā strādā vai mācās šajās dienās, mēģina doties uz saviem reģioniem, taču, diemžēl, ar sabiedrisko transportu vairs gandrīz nav iespējams, tādēļ cilvēki rīko dažādas solidaritātes akcijas sociālajos tīklos, kur viens otru nogādā reģionos, lai varētu izpildīt savu pilsoņu pienākumu, bet citādi gan šeit Tbilisī, gan spriežot pēc ziņām no reģioniem, viss pagaidām paiet mierīgi. Šeit neliela tāda deja vu sajūta ar notikumiem pirms nepilnas nedēļas Moldovā, arī būtiskas vēlēšanas, arī var izšķirties valsts kurs uz Eiropas Savienību vai uz Austrumiem. Taču ir kāda būtiska atšķirība starp Gruziju un Moldovu, proti, ja Moldovā pie varas esošā partija cenšas valsti virzīt uz Eiropas Savienību, bet opozīcija par Maskavas naudu to bremzē, tad šeit ir otrādi. Šeit pie varas esošā partija, kas vienpersoniski, faktiski viens partijas veidolā valdi, proti Gruzijas sapnis, cenšas noturēt Gruziju tādā kā pelēkajā zonā, savukārt opozīcija cenšas to virzīt uz Eiropas Savienību. Tādēļ Gruzijas sapnis kā valdošā partija kontrolē attiecīgi arī valsts budžetu un viņiem ir goda priekšsēdētājs, dibinātājs un oligarhs Bidzina Ivanišvili. Tādēļ tāda Maskavas naudas piešķirtspēca viņiem nav nepieciešama, viņiem pašiem šeit Gruzijā naudas pietiek. Tiesa nav ienākuši ziņas par tādu vērienīgu balsu pirkšanas schēmu, kā tas bija Moldovā, taču ir saņemti vairāki signāli par iespējamu administratīvo resursu izmantošanu gan priekšvēlēšanu kampaņā, gan iespējams arī rīt vēlēšanās. Un šajā ziņā visapdraudākākie vēlētāji ir tieši sabiedriskajā sektorā strādājošie, proti ierēģi, tai skaitā arī policisti, skolotāji, visi, kuriem algas tiek maksāts no valsts vai pašvaldību budžetiem un par kuru darba vietām attiecīgi lemj tad valdība. Kā notiks un kādas ietekmēšanas varētu būt, par to mēs šodien runājam arī ar vairākiem ekspertiem, runājam arī par to, kā nevalstiskajām organizācijām vispār šeit strādājas Gruzijā kopš tā sauktā ārvalstu aģentu likuma pieņemšanas, tagad lūk viņu teiktais. Mēs esam redzējuši administratīvo resursu izmantošanu no valdošās partijas puses. Mēs arī esam redzējuši vēlētāju ietekmēšanas un iebiedēšanas gadījumus un viņu personas datu un dokumentu ievākšanu, lai iebiedētu. Tiek izplatītas baumas, ka balsošanas aizklātība nebūs nodrošināta un visi redzēs vai nobalsots pareizi un samazināta sabiedrisko organizāciju loma. Pie sabiedrisko organizāciju ieejām bija grafitī, ka te strādā valsts nodevēji vai ārzemju aģenti. Bija arī fiziski uzbrukumi dažiem cilvēkiem, bet šobrīd šķiet, ka šāda veida spiediens ir mazinājies. Nav viegli iebiedēt gruzīnus. Es nedomāju, ka Gruzijas sapnim tas izdosies. Ja paskatīsieties vēsturē, jūs redzēsiet, ka tas vienkārši nestrādā. Šeit tādējādi nevar sasniegt savus mērķus. Tiesa, ne šie eksperti, ne arī kāds cits šobrīd nevar atbildēt jautājumu, kā tad īsti notiks varas nodošana, ja gadījumā opozīcijai vēlēšanās izdosies pārspēt Gruzijas sapni vai vara tiks nodota mierīgi, kas notiks gadījumā, ja Gruzijas sapnis paliks pie varas, kā rīkosies opozīcija un vai pēc dažām dienām šeit Rustavēli avēnijā pie parlamenta būs tikpat mierīgi, atbildi šiem jautājumiem mēs uzzināsim jau pēc dažām dienām.